Bet tātad tikko sarunājāmies ar Augustu Brigmanu, bet šobrīd mēs esam sazinājušies ar Nacionālās apvienības līderu Raivi Dzintaru. Labrīt! Labrīt! Dzintarkungs, tad, nu, ko tālāk? Ko jūs domājat darīt tālāk? Vakar jūs arī Latvijas televīzijā runājāt to, ka šajām vēlēšanām ir bijusi pavisam cita nozīme. Nevis partija rezultāti ir būtiski, bet kopējais rezultāts. Proti mainīt varu Rīgā, nu, kas pat laban izskatās, nebūs iespējams. Jā, labrīt! Es laikam tomēr sākšu ar to, ko jūs jau varat prognozēt, proti izteikt pateicību visiem, kas ir piedalījušies vēlēšanās, īpaši tiem, kas ir balsojuši par Nacionālo apvienību un tiem, kas ir ļoti aktīvi balsojuši piedalīties citus. Es domāju, ka arī tas, kas sabiedrība spēja mobilizēties un bija šis kopīgais mērķis, Rajevska kungs saka, tagad ir liela vilšanās. Bet, nu, manuprāt, tā lielākā vilšanās, vismaz man personīgi būtu, ja nebūtu mēģinājums, ja nebūtu bijuši sadarbības gan starp partijām, gan starp vēlētājiem, kurus vēlas pārmaiņas Rīgā, nu, kādreiz tas izdodas, kādreiz neizdodas. Un, protams, nu, ir slikta pēcgarša, ka runājot tieši par Rīgu, nu, kopīgiem sākiem šoreiz tas nav izdevies, līdz ar to ar rezultātu apmierināt mēs būtu nevaram.